Ir sācies jaunais mācību gads, un bērni ir atgriezušies bērnu dārzos un skolās. Mūsu nākamais stāsts par elektrodrošību. Lai jaunā mācību gada sākums būtu drošs un bez raizēm, akciju sabiedrība sadals tīkls aicina gan vecākus, gan skolotājus atgādināt bērniem un jauniešiem elektrodrošības noteikumus gan mājās, gan pavadot laiku dabā. Un katru gadu pirms mācības sezonas sākuma mēs cenšamies atgādināt gan vecākiem, gan pedagogiem, kad labi būtu pirmajā skolas nedēļā tomēr parunāt par tām lietām, kas saistītas ar bērnu elektrodrošību. Noteikti vajadzētu atgriežoties pievērst uzmanību tādām lietām, kā tas, kas notiek uz ielas, šobrīd ļoti daudz notiek remonta darbi. Tiek būvēti arī mūsu tīkli, izbūvēti, viņi tiek norobežoti, bet nemazums ir gadījumi, kad pilsētu vidē var gadīties šīs atvērtās transformatoru apakšstacijas, var gadīties redzami virspusē kabeļi vai pārāvumi. Bērni un jaunieši mēdz aizmirst elektrodrošības noteikumus, tāpēc bērniem jāatgādina, ka vietās, kur atrodas gaisvadu elektrolīnijas, ir bīstami kāpt to balstos. Laist gaisa pūķi, sviest uz vadiem dažādus priekšmetus, bojāt elektriskā apgaismojuma spuldzes, elektroiekārtas, atvērt elektriskās sadales skapju un transformatoru apakšstaciju durvis, iet aiz elektrisko iekārtu drošības aizžogojumiem vai apakšstaciju teritorijās. Par to, ka tā ir elektroietaisi, kā likums signalizē tas, ka uz šīm elektroietaišu durvīm ir mūsu zīmīti virsū, tad melnas zibens uz dzeltenu fonu, trīs stūrveidu zīme, un šo ietaišu tūmā nevajadzētu veikt šīs aktivitātes. Jā, un tās sekas varētu būt diezgan smagas pēc tam, kad ir šis nelēmums gadījums noticis, un vajadzētu tomēr paskatīties, kur mēs šīs aktivitātes veicam, vai tūmā nav kāds šis energoapgādes objekts, kas šo aktivitāšu rezultātā vai iezēzīt elektrotraumas. Vecākiem īpašu uzmanību ir jāpievērš arī mājsaimniecībā esošo elektroiekārtu stāvoklim, pārliecinoties, ka tās nav bojātas un nav bojāta vadu izolācija, kā arī jāparāda, kā elektroierīces pareizi un droši lietot. Jebkura neuzmanīga un neapdomīga rīcība ar elektroiekārtām var izraisīt bīstamu elektrotraumu un degšanu. Tas, kas attiecās mājās, ir sadzīvē pievērst uzmanību, kādā stāvoklī ir mūsu iekšējā elektroinstalācija dzīvokļos. Tātad vai rozetēm visi vāki ir veseli, vai nav redzami kaut kāda atkailināta vadi, vai nav pagarinātāji bojāti. Šīs ir lietas, par kurām ir jārunā. Akcijas sabiedrības sadales tīkls atgādina, ka konstatējot bīstamu situāciju, nepieciešams rīkoties atbildīgi un notikuma vietai netuvoties, bet nekavējoties zvanīt pa tālruni 112. Mēs uzskatām, ka bīstamā zona, ja mēs redzam, ka ir noticis nelēmums gadījums, ir 8 metri. Tātad mēs varam pietiekoši labi justies ārpus 8 metru radiusā ap šo nelēmums gadījumu, bet noteikti es aicinu, ka nevajadzētu mēģināt izrādīt varonību, skriet klāt, palīdzēt cietušajiem. Tiešām nevaram novērtēt, vai tanī vietā, kur noticis šis atgadījums, ir šī strausa iedarbība vai viņa vairs nav. Aicinot bērnus un jauniešus ievērot elektrodrošības noteikumus, akcijas sabiedrības sadales tīkls mērķis ir novērst bīstamas situācijas elektroietaišu tūmā un samazināt elektrotraumu gadījumu skaitu. Aktīvajā skolas laikā, kad ir šī skolas sezona, mūsu darbinieki, mūsu cilvēki reģionos apmeklē skolas, apmeklē pirmsskolas mācību iestādes un stāsta par šiem aspektiem, stāsta par to, kādas sekas var iestāties, no kā ir jāuzmanās, no kā ir jāmācās, arī šī gadā noteikti šī kampaņa turpināsies. Un analizēt, kā es teicu, nelēmums gadījums, mēs redzam, ka tanīs vietās, kur mēs esam gājuši un stāstījuši, tur šie bērni reizēm ir pat gudrāki par saviem vecākiem. Mīļie vecāki, esam saviem bērniem kā piemērs un atgādinām regulāri savām atvasēm drošības noteikumus, lai jaunais mācību gads visiem būtu aizraujošs un drošs.